mums ir izstrādāts projekts modelis. Mēs viņu vasarā prezentējām darba grupai. Pēc tam mēs devām aptuveni mēnesi, bija laiks paust viedokļus darba grupas locekļiem, kas nepārstāv ministriju. Viedokļi tiek pausti ļoti daudz pēdiņās, jo apaļ nulle tika iesniegti par šo pilnveidi. Ja nav prezentācijas, nav reakcijas. Kā es teicu, pēdējo 2 mēnešu laikā, man liekas, pat pēdējo 5 mēnešu laikā, cik ir mūsu informācija, nav bijusi neviena darba grupa, vismaz tādā sastāvā, kāda viņa tika izveidota. Ja? Līdz ar to arī man bija ļoti liels pārsteigums redzēt jūsu sporta studijas sagatavotajā materiālā šādu veidu izvērtējumu.